Ej, tu dirs, cik labi. Ej, tu labs, ne? Man te nevari šakarēt, kad viņi tā sēst, es tāvu dejo. Kā viņam blakus tikt? Es nezinu, kāpēc tu ielīdi te vispār. Nezinu. Ir ar mani. Ai, nu viņš ir muļķis, es viņam taču teicu, ka es nezinu, vai tas tie ir riti. Ko tu filmē turpini? Es gribu dar to pasakot. Nē, labs nav. Tagad filmē varam. Nomazgājot un atradu seriālu, ko skatīt. Normāli tālāk no priekšas arī ir. Veronika. Nē, ir pa pirmās sezonas.